Ja tīmekļa vietne paredz, ka saturs nevis tikai tiek atspoguļots, bet kaut kāds saturs tiek arī ievadīts no lietotāja puses, tad neizbēgami tur būs formas. Formas tipiskajā tīmekļa vietnē visbiežākā forma ir meklēšanas lauks, bet reizēm ir arī autorizācija, kur vajag ieiet iekšā vai kaut kāds filtrs, kur kaut ko vajag izvēlēties. Un šiem laukiem ir jābūt pareizi veidotiem. Daži kritēriji. Viens ir, ka laukam ir nosaukums un ievadlauks, kurā var kaut ko ievadīt. Otra lieta – formai ir podziņa, caur kuru to var nosūtīt. Un trešā lieta – formai eksistē arī kļūdas paziņojums, jeb informācija, kas tiek pateikta, kad lauks tika aizsūtīts, piemēram, neveiksmīgi. Un visām šīm lietām ir jāspēj miedarboties savā starpā. Tāpat kā tika minēts citās vadlīniju punktos, ir jābūt iespējai pārvietoties bez spēles, tikai ar klaviatūru, un jāspēj nolasīt visi formu lauku nosaukumi ar ekrāna lasītāju palīdzību. Sākumā es parādīšu, kā, ja es, piemēram, aizpildu formu nepareizi, man parādās kļūdu paziņojums. Un tas, kas ir svarīgi, ka taba lauciņam ir jābūt fokusētam uz šejieni. Tas būs svarīgi, ka kļūda paziņojums parādās. Un otrs, ka uz viņu tiek fokusēts taba lauciņš. Tas būs ļoti, ļoti svarīgi ekrāna lasītājiem. Un es arī parādīšu, kā šo testēt. Un otra lieta ir visbiežāk pieļautā kļūda. Ir lauciņš, no kura kaut kāda... kaut kas iznirst, un tev ir jāizvēlās adrese, piemēram. Tad šajos lauciņos ir visbiežākās kļūdas, ka viņu nevar tikai ar tastatūru aizpildīt, vai kaut kāds saturs nenolasās. Kā tiek testēti šie lauki? Visvieglākais veids, kā ir notestēt formu, ir pamēģināt viņu aizpildīt, izmantojot tikai tastatūru un izmantojot ekrāna lasītāju. Ekrāna lasītājs ir programma, kuram nolasa to, kas ir redzams uz ekrāna noteiktajā brīdī zem noteikta laukuma. Un visvieglākais veids Chrome, Google Chrome pārlūk programmā izvēlēties screen reader programmiņu. Un tad, kad viņa ieslēdzās, Chrome Vox spoken feedback is ready. Viņa sāk runāt skaļi. Un tagad, ja mēs aizējam Autoresassager tag. Autoresassager Authenticities button section. Viņš nolasa visu, kas man ir redzams uz ekrāna. E-pasts violate autoadverts. Edit text. Viņš nolasīja formas nosaukumu, e-pasts vai lietotāja vārds un saka, ka es viņu varu aizpildīt. Tagad es te ierakstu. Password edit text. Viņš teica, ka tā ir parole un pateica, ka lauka tips ir password, un tagad es tev varu ierakstīt parole. Un tagad, kad es piedušu... Authenticities button. Viņš nolasa pogas nosaukumu, saprotu, ko es piedīšu. Tik tālu viss ir kārtībā, šis ir labs piemērs, un tagad skatāmies, vai es uzzināšu, kāda man ir kļūda. Vai es tiku tālāk uz priekšu vai nē. Autoresassager parole. Password edit text section. Un šī ir tā tipiskā problēma tīmekļa vietnēm, ka es vizuāli redzu, ka es neesmu ticis iekšā sistēmā. Un es redzu arī iemeslu, kāpēc es neesmu ticis iekšā sistēmā. Neveiksmīga autorizācija, nepareizs e-pasts vai lietotāja vārds vai parole. Bet ekrāna lasītājs šo informāciju nekādā veidā man nepasaka, tāpēc, ka šis lauciņš netika nofokusēts, un tāpēc man ir grūti saprast, kas notika, vai es tiku iekšā vai netiku iekšā, jo šādā veidā nav iespējams uzzināt, vai kas bija tieši tas kļūdas iemesls. Parādīšu citu piemēru. Sutajumu seka sena, tag, pārbūdīt adrīsī,
visited link list item. Kāpēc ir svarīgi formas laukiem, ka vajadzīgs nosaukums? Sutajumu sekasat seat link edit text. Un tagad viņš man pateica edit text. Un es saprotu, ka tas ir kaut kāds teksta lauks, bet man nav ne mazākās nojausmas, kas tas ir par teksta lauku. Link. Un otrā lieta, šeit ir vizuāli, ir šis simbols, kurš nodrošina meklēšanu, bet es viņam ar tastatūru netieku klāt. Un sanāk tāpat, ja es zinu, ka šeit kaut ko var ierakstīt, es nevaru tikt pie šīs pogas kā nākamās darbības un nosūtīt šo formu. Līdz ar to šī forma nestrādā un no piekļūstamības viedokļa nevar saprast, ko te var ierakstīt un kā šo formu var nosūtīt, jo poga arī netiek nolasīta. Un tad ir vēl viens gadījums. Tek atslēg vado drīz. Radio button selected. Te viņš pateica, ka tā ir radio poga, kas ir izvēlēta, un to es varu nolasīt, bet ja es tagad eju nākā... Edit text. Viņš pasaka, ka tas ir teksta lauciņš, bet vārds meklēt nav nekādā vārda veidā sasaistīts ar šo formu, tāpēc nav iespējams pārliecināties, kas uzzināt, kas tas ir par lauciņu, ka te ir paredzēta kaut kāda meklēšana pēc atslēgvārda adresē. Un tagad es pamēģināšu ierakstīt brīvības iela. B-A-B-V-B-S. Un ekrāna lasītājs nekādā veidā nepasaka, ka īstenībā apakšā man ir lauk, man ir izvēlne, kurā es varu kaut ko izvēlēties, cik daudz elementu tur ir. Un es par to, ka tur ir izvēle no saraksta, šo es nekādā veidā nevaru uzzināt, tāpēc, ka šīs formas lauciņš arī nav uztaisītas pareizi. Meklēt, but brevibus, edit text, pārvietojoties unselected. Pārvietojoties ar tastatūru, es pie šiem, pie šīs izvēles nevaru E, I, quote brevibus quote, Korkunes pad, August Dorgavus November, LV5449. Ja es nejauši uzspiežu, nu, iedomājos vienkārši, kāds man pasaka, ka tur īstenībā var izvēlēties, tad vienreiz uzspiežot bultiņu uz leju, es tomēr tieku... Brevibus Ila 1, Tilza, Tilzas pad, Bellevue November, LV4572. Bet es nekādā veidā nevaru zināt, cik daudz elementu sarakstā atbilst manam meklēšanas kritērijam. Un nevaru saprast, vai es esmu izdarījis to izvēli, lai gan viņš tikko bija tajā lauciņā, vai nē. Tāpēc kopsavilkums. Ja jūs veidojat mājaslapā formu, pārliecinieties par vairākām lietām, izmantojot ekrāna lasītāju. Pirmā lieta, vai visiem formas laukiem ir atbilstošie nosaukumi un var saprast, kurā formas laukā jūs atrodaties. Otra lieta, vai jūs varat formu iesniegt vai nosūtīt, izmantojot tikai tastatūru, un pogas nosaukums, kas nosūta formu, arī ir nolasāms. Trešā lieta, vai formas nosūtīšanas brīdī, ja ir kāda kļūda, jūs varat saprast, kas ir bijusi tā kļūda un kas ir kļūdas paziņojums, vai viņš tiek nolasīts ar ekrāna lasītāju. Un pēdējā lieta ir svarīgi, ka lauki, kuros ir kaut kāda papildus darbība, piemēram, iznirstošās izvēlnes, ka viņi arī atbilstoši ar ekrāna lasītāju tiek nolasīti, var saprast, cik tur ir daudz elementi un kuru elementu no tiem, kas ir sarakstā, jūs esat izvēlējies.